Kas pēcpējums to ir tos kritiski čaļiem? Kolosa! Kolosa! Pūš! Kolosa! Pūš! Vētis, viņa! Viņš jau mums asais nācis šeit. Kas? Nākamais atbūtas skrējiens, ja iepriekš bija tagās spēle, tad bija kasa, tāpēc jūs pūšu vējuši paliek nedaudz vārts, lai nenosaukt uzvilkam savus līdz paņemtās jācīņš un pīvēršu pēc atbūtas skrējienā. Dārkos pastos, kas domāt uzstādīs krietu savu personisko rekordu uzlapojas uz īstu puslūdus sekundus, kas bija 2,5, arī favorīts viņš ir ceturjā celiņā un pārliezuši līderis. Otrs favorīts šajā skrējienā Aleksandrs Osvaldā Valdus, kas piemanīja, ka skrējies 2,3,1. Dārkos pastos, lielisks skrējiens un arī pieteikums finālam.